Re, viss ēters ir te! Bet ja iedzīvotāju atbalsta pasākumiem inflācijas kompensēšanai nepietiks ar budžeta pieauguma pārdalīšanu, valsts varētu aizņemties naudu valūtas tirgos. Tā šodien pēc tikšanās ar valsts prezidentu Egiju Levitu sacīja ministra prezidents Krišjānis Kariņš. Par to Madara Līcīte. Aizvien pieaugošais cenu kāpums un iespēja atbalstīt Latvijas iedzīvotājus šodien tika vērtētas premjera Krišjāņa Kariņa iknedēļas tikšanās laikā ar valsts prezidentu Egiju Levitu. Labklājības ministrija sadarbībā ar ekonomikas ministriju piedāvā 14 dažādus atbalstu pasākumus un pat labam notika priekšlikuma saskaņošana ar ministrijām. Es esmu pārliecināts, ka strādādam mēs nonāksim pie saprātīga mērķēta atbalsta sistēma mūsu valsts iedzīvotājiem, kas palīdzēs samazināt šīs kara sekas, kas tieši parādās pieaugošās cenās, tai skaitā īpaši enerģētikā. Premjeras uzsver, ka par atbalsta plānu detaļām vēl nav panākta vienošanās, bet runa esot par atbalsta pasākumiem, kurus var dalīt divās daļās. Pirmā daļa ir atbalsts tiem iedzīvotājiem, kuriem ir mazāk ienākumi. Ar šo atbalstu paredzēts kompensēt vispārējo sadzīves sadārdzināšanos. Otrā daļa attiec uz enerģētikas cenu ietekmēšanu, kas attiektos uz plašāku sabiedrību. Prezidents uzsver, ka atbalsts sistēmai ir jābūt mērķētāji, lai atbalstu saņemtu tie iedzīvotāji, kuriem tas ir visvairāk nepieciešams. Rudenī, kad nāks tiešām šie lielie rēķini, tad arī uz to laiku jau būs sagatavot atbalsts sistēmu, mērķēt atbalsts sistēmu, jo ļoti svarīgi ir tiešām, ka šo atbalstu saņem tie, kam tas ir vajadzīgs. Labklājības ministrijas piedāvātais atbalsta kopums valstī varētu izmaksāt aptuveni 450 līdz 480 miljonus eiro. Kariņš uzsver, ka tā ir iespējamā summa uz visu sezonu, nevis atsevišķiem mēnešiem. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.